stāsts par medaļu abām pusēm. Ir izdevies spēlēt gan lielos klubos, gan ne tik lielos organizācijas ir atšķirušās un kontrastam viens labs stāsts spēlēt kontinentālajā hokeja līgā Rīgas Dinamo sastāvā. Par organizācijiskiem jautājumiem, es domāju, ka jautājumi īsti nevienā nebūtu. Ja? Līmeni mēs zinām, komanda pārvietojas ar lidmašīnu, ģērtuvē viss nepieciešamais apkalpojušais personāls un arī pārējās ekstras, ja? Bet nonākot Čehijā. Pēc tās sezonas man bija tāda iespēja atgriezties realitātē, varbūt par skaudrā realitātē. Lielākais kontrasts noteikti bija tā sadzīve, sadzīviskie jautājumi un plus vēl arī ģērtuvē. Ģērtuvē šoks man noteikti bija tajā brīdī, kad čaļi sāka ģerties, ja no somas vēl kārā katrs savas krāsas getras un savu krāsas kraklu. Tas vēl bija tāds mierinājums, ja, bet tad, kad sāka tīt uz kājām skoču, ja, kurš nav un nebūtu domāts hokejam, bet no pasta, ja, iesaiņojuma krāsā, ja, tas slavenais brūnais skoču un aprakstītais ar reklāmām, ja, un tad jau palika nu, tā nepārāk smieklīgi. Un neskatot to, ka čaļi patiešām spēlēja ar tām nūjām, ko viņi gribētu, bet ar tām nūjām, kas bija. Ok, tā nav visa Čehija, bet tā ir teiksim, tā, nu, viens no nabadzīgākajiem klubiem, manuprāt, tajā līgā, un nebēl, tad mēs spēlējam ka tabulas apakšā. Bet viss lielākais pārsteigums man bija tajā dienā, kad jādodas braucienā. Un kā jau visi ir pieraduši, jau tad komandā ir savs autobuss, un katrs iesēžās autobusu un izvēlās sev to pareizāko sakot ērtāko vietiņu. Kad piebrauc mūsu komandas autobuss, man reāli sāka smiekli nākt, jo es nesapratu, kas notiek. Izrādās, ka tas autobuss, kurš tika noīrēts, tas ir īstais reisa autobuss, ja, kurš ir nocelts no reisa. Nu, ne jau tādā ziņā, ka nocelts no reisa, bet savulaik viņš ir strādājis par reisa autobusu. Un iekāpjot autobusu, mēs redzam visus tos. Pie kā var pieturēties, ja, ka krāsas sēž viens par to otru, ja, un nebūtu tur nav diezko komfortabli ne uz viņiem gulēt, ne uz viņiem sēdēt. Ja. Un tā ir tā saucamā dzīves morāla. Tu vienu dienu lido lidmašīnā, otru dienu tu pārvietojies sabiedriskajā transportā, ja, bet nu, abās reizēs tev ir jāspēlē hokejs. Tāpēc nu, ne visu mēs dzīvē zinām, kas notiek aizklausies. Protams, ir arī Madrides Reāla lidmašīna un parastās lidmašīnas, bet nu, šoreiz ne par to. Mani sauc Edgars Lūsiņš, un jau no septembra jūs redzēsiet jaunu raidījumu Exis Sporta Centrs Com TV kanālā. Tajā būšu ne tikai es, bet arī ex-basketbolists Kristaps Valters, ex-futbolists Jurijs Žigājos un ex-vadītājs Jānis Celmiņš. Tikšanās vieta, iepirkšanās un izklaides centrs Akropole –